Jāni, pasaules hokeja čempionāts Bratislavā ir noslēdzies. Nu tad pāris vārdos, kāds bija tas čempionāts? Iebraucot, gribējās, lai viņš būtu jau beidzies. Tagad gribās, lai viņš vēl turpinātos. Hokejā punkti dotu atsevišķi par pirmo periodu, no trešo periodu, tad faktiski mēs šo spēli uzvarējām. Jā, diemžēl tā nav. Prognoze rītā ir darīta, man teiks, Mākoņēts un plus 15 kaut kā tā, vai ne? Kā tu vērtē šī gada mūsu iespējas? Ja, sveicu, mums nāk kā septītā spēle. Varbūt būtu cits lietas. Jā, cits lietas. Jau pagājuši, kad piemēram septītajā spēlē mēs uzvarējām Dāniju, kas bija laukuma saimnieka ar ļoti daudziem NHL spēlētājiem. Ja pret kādu, teiksim, metā tur izturēsies, tad jābūt ļoti uzmanīgam. Pak, tu gribi teikt, ka Bobsi kļūst pa Latvietu, vai? Un ja tiksiet pusfinālā, tā visi nodzīsiet bārdus un uzs. Vispār nodzīsiet. Bet kopumā šis čempionāts arī pārējām komandām bija pārsteigums, vai nē? Man patīk slavāk hokejs, un es skatījos, vienu spēli viņi pēdējā minūtē zaudē, otru spēli zaudē. Nu, tāpēc viņi netika ceturtdaļa finālā kaut. Nu, objektīvi varbūt, ka viņi mazliet bija spēcīgāk par Vāciju, bet vāciešiem ir monsters Draisaitls un viss sveiki meitenes. Nu, tos jau nekad nelamā, kur iemet golu. Vienu iemet pietas ielai, tai jau jālamē. Nu, kā mēs strādniek, mums jāstrādā un mums jāpārstrādā. Bet kopumā Latvijas izlase viņi ir kā pārsteigums arī citām, arī tām spēcīgajām valsts vienībām? Pēc rezultāta nē, bet pēc tā riebīgā hokeja, ko spēlē Latvijas izlase. Ka, nu, riebīgā tā, labā nozīmē? Jā, nu, kas graužās iekšā kaulā pie rīkles ķerās, vai ne? Nu, tas varbūt nav sevišķi agresīvs tas hokejs, bet nu, viņš neļauj nevienā izlasē, vai tie būtu zviedri, krievi, čehi vai šveicieši, neļauj brīvi elpot. Nu, Marien uzreiz. Lauris Dārziņš tika atzīts gan pa labāko spēlētāju, gan pa lielāko huligānu. Kļūdījās ar to huligānis. Pirmie tā ir valsts, pirmie tā ir izlases un komandas rezultāts. Un tad pārējais viss noiet malu. Uz Šveici jābrauc ir ar to pašu nostāju, ar kādu Bobs Kārtlijs ir braucis uz visiem šiem iepriekšējiem pasaules čempionātiem, ka neuzvaruma komandu nav un ka Latvija var uzvarēt jebkuru. Nu, kaut kad tajā dienā jāpienāk ir. Es ceru, ka manā mūžā. Pēc medaļām? Pēc medaļām. Nu, tad uz Šveici pēc medaļām.